Par latviskās kultūras un garu uzturēšanu dobelnieki domāja jau pagājušā gadsimta sākumā. 1926. Gadā 14 organizācijas apvienojās, lai būvētu jaunu latviešu biedrības namu. Tomēr arī to laiku ieceras īstenošanu kavēja līdzekļu trūkums. Jaunais nams durvis vēra tikai pēc 13 gadiem. Laika gaitā biedrības nams kļūst par kultūras namu, un tā durvis vienmēr ir bijušas atvērtas. Pašreiz tajā darbojas gandrīz 20 pašdarbības kolektīvu un lietišķās mākslas studiju. Atzīmējot kultūras nams 70. Jubileju, tā pašreizējā vadītāja kā ilgas darbības veiksmes noslēpumu min cilvēku atsaucību un draudzību. Ar mums kopā ir ļoti daudz labu cilvēku draugu, kas mums palīdz ikdienas gaitā un svētkos. Gada nogali kultūras cilvēkiem maleži ir spraigākais darba laiks, taču šogad pulciņu vadītāju vaiks ar katru dienu kļūst aizvien domīgāks. Tāpēc, kad ir pašreiz tāda situācija, ka mēs visi esam pilnīgā neziņā un es tajā skaitā. To, kad būs koris vīzma, man tas ir visstabilākais. Ir pašreiz, ko es varētu jums pateikt. Man liekas, es ar ļoti lielām cerībām domāju, kad koris vīzma būs un tieši arī šeit. Šajās kultūras nama telpās viņš būs. Lielāku skaidrību nevar viest arī jaunais novaddomas priekšsētājs. Tomēr viņš sola, ka ceļš uz savu gaismas pili nebūs jāaizmirst nevienam novada iedzīvotājiem. Nav vēl valsts budžets pieņemts un nav šie uzstādība, bet katrā ziņā mēs esam par to, kad šeit kultūras kolektīvi pastāvēt, būt un ne tikai šeit Dobelē, bet visā novadā, kur ir kultūras nami, mēs darīsim visu, lai kultūra tautas māks pastāvēt un būtu. Lai jaunajā celtnē aizvien mājotu latviskā kultūra. Tāds bija kultūras nam būvnieku novēlējums pirms 70 gadiem un dobelnieku cieši tic, ka tas būs spēcīgāks par visām dišķibelēm.